Re! Viss ēters ir te! Parunāsim par laikapstākļiem. Dažviet Latvijā jau sāk ziedēt ievas, un kā vēsta tautas ticējumi, ievziedu laikā kļūst augstāks. Jā, bet kā Toms šorīt jau laikaziņā teica, nu īpaši mēs to augstumu nejūtam ievu dēļ, jo mēs viņu vienkārši jūtam visu laiku. Bet par to, vai kļūst vēl augstāks, to tad tūlīt arī no Toma noskaidros. Labrīt, vēl. Labrīt, bet pēc tam salnām, kad mēs izdziedējam to vārdu, mēs tā nedaudz satrūkāmies, vai ne, Karīna? Kā tad ir? Tiešām ilgi tā turpināsies tas salnu laiks, vēsākais laiks? Tik barga salna, kā šorīt gan vairs nav gaidām, jo šorīt Kurzemes centrālajā daļā vietām pat -4 grādi. Tas ir 2 metri augstumā, kas nozīmē, ka zāles augstumā, kur aug pirmie asni dīksti un ir sastādīts tāda, temperatūra ir pat vēl zemāka. Bet tas tādēļ, ka mākoņi parādīsies vairāk no nedēļas vidus biežāk arī uzlīs, bet dienas tādas sevišķi siltākas, protams, nekļūs. Un te mēs varam paskatīties grafiku uz lielā ekrāna par tiem nelaimīgiem 20 grādiem, kurus mēs joprojām neesam sasnieguši. Pagājušā nedēļā bija cerības, ka piektdien tas notiks, bet Rīgā tie bija +19,6 grādi, un tā bija augstākā gaisa temperatūra Latvijā. Ar oranžo līniju iezīmēts tas reģions, kurā periods visbiežāk ir pirmie 20 grādi. Tas ir no 15. Līdz 29. aprīlim. Pēdējo 60 gadu laikā tas ir brīdis, kad tie 20 grādi atnāk. Rekords ir 2017. Gadā, relatīvi nesen, kad jau 2. aprīlī bija 20 grādu siltums. Tas arī norāda to tendenci, ka pavasara kopumā jau pie mums, protams, globālo klimata izmaiņu ietekmē kļūst siltāki, un tie pirmie 20 grādi ar katru 10 gadu parādās arvien agrāk, bet tad ir daži izņēmumi, kā tas ir šis gads. Rekords mums vēl ir patālu, jo 1965. Gadā es pat negribu iedomāties, kā viņiem toreiz bija sajūtas cilvēkiem, jo es toreiz nebiju dzimis, bet pirmie 20 grādi atnāca tikai 6. Jūnijā. Mums šobrīd priekšā ir vēl viens datums, kuru pārspējot, mēs jau tiešām būtiski tuvosimies šim absolūtiem 21-20 grādu rekordam, ir 1979. Gads, kad 14. Maijā bija pirmie 20 grādi. Šie ir 2 datumi, ko mēs neesam pārspējuši. Viss pārējais jau ir pārspēts un sasniegts. Tātad var teikt, ka šo 20 grādu tādā spektrā raugoties, šis ir augstākais pavasaris pēdējo, cik tur sanāk, 43 gadu laikā. Tik ilgi mums līdz tādam vasarīgam siltumam nav nācies gaidīt. Un arī šobrīd prognozes rāda, ka arī šī nedēļa būs atkal tāda pati, jo rīt vietām 18-19 grādi, trešdien diezgan līdzīgi, pēc tam atkal vēsāks. Mēs tuvosimies, bet tā arī atkal mēs nesasniegsim, tāpēc es 14. maijā rekords, es domāju, ir diezgan reāli, ka mums izdosies to pārspēt. Un raugoties tātad detalizētāk uz šīs nedēļas prognozi, nākamnakt atkal salnas, bet tas būs Latvijas austrumdaļā vairāk nevis Kurzemē, kā tas ir šorīt, kur izteikti augstāks ir temperatūra. Rīt noslīdēs no rīta līdz 0-2 grādiem Vidzemē, Latgalē, citviet tikai zāles augstumā gaidām salna. Un pēc tam trešdien, ceturtdien, piektdien naktis būs siltāks, jo parādīsies lietus, mākoņi, brāzmaināks vējš. Naktīs līdz ar to temperatūra pārsvarā būs 3 līdz 8 grādi, dažviet pat nenoslīdēs zem 10 grādu atzīmes temperatūra, bet dienas līdz ar to vēsāks, jo vējaināks, vairāk mākoņu, mazāk saules, un atkal starp tiem 10, 15, 17 grādiem turpat arī turēsimies. Tā ka tādu dramatisku izmaiņu joprojām laikapstākļos nebūs, bet manuprāt, ir būtiski atkal, ka līst, tas ir labi, jo sausums tomēr ir liels, un pagājušajā nedēļā iznāca Eiropas Savienības vides monitoringa sistēmas Copernicus prognozes tuvākajiem mēnešiem, kas, protams, mēs ļoti labi zinām, kā ar ilgtermiņu prognozēm, bet tie galvenie signāli, kas parādās Eiropai, tostarp arī mūsu reģionam, bet izteiktāk gan Rietumeiropai būs šovasar ar to noteikti jācīnās. Sausums, jo pilnīgi visi vasaras mēneši tiek prognozēti sausāk par klimatisko normu. Ja Eiropas rietumu un centrālajā daļā tas būs katru mēnesi tāds 30-50% nokrišņu deficīts, pie mums vidēji ap 10%. Taču tā kā vasarās parasti lietus nāk ar negaisiem, vietām nogāž tā, ka pludo un vietām nelīst nemaz, tā reālā situācija droši vien būs sliktāka, jo būs reģioni, vietas, ko lietus mākoņi, negaisa mākoņi neskars gandrīz nemaz. Un arī tas lietusgāžu uznācieni nav pārāk efektīvi ne mazdārziņu īpašniekiem, ne lielajiem lauksaimniekiem, jo uzgāž, viss noplūst pa grāvjiem, pa upēm un diezgan drīz atkal iestājas sausums. Tā ka ar sausumu šovasar ir jārēķinās,
kas nu var sagatavoties tam, nezinu, mazdārziņu īpašniekiem visvieglāk nopirkt lielu cisternu, šļūteni un gan jau, ka varēs paglābties, bet nu, lielajiem lauksaimniekiem tā varētu būt būtiska problēma un, protams, arī mežiem Latvijā. Jau šobrīd ir desmitiem mežu ugunsgrēku Latvijā bijuši, dzēsti, bet vēl jau nav sākusies tā īstā sezona, kad cilvēki iet mežā un tā kā 90%, pat vairāk nekā 90% mežu ugunsgrēku Latvijā izraisa cilvēki ar neuzmanību, darba drošības neievērošanu, arī dažkārt, kā zināms, ir ļaunprātīga dedzināšana, tad domājams, ka situācija labāk nekļūs. Vienīgais dabiskais ugunsgrēku izraisītājs ir zibens. Un Latvijā, piemēram, pagājušajā gadā valsts meža dienests ir konstatējis, ja nemaldos, nu, nedaudz zem 10, bet vairāk 7-9 gadījumus, kad meža ugunsgrēku varētu būt izraisījis tieši zibens spēriens. Bet tie tiešām ir atsevišķi un reti gadījumi, tādēļ ar sausumu noteikti, ar sausumu jārēķina. Un jābūt uzmanīgiem dodoties mežām. Vēl atgriežoties pie tām salnām, man klausoties uzreiz ienāca prātā, ka es šorīt noklausījos, kā kolēģi runā, vai cik labi, ka noslinkoja brīvdienās un tos tomātus nesastādīja. Kad tad viņus lai stāda? Siltumnīcās, protams, ka situācija ir labāka. Mīnus 4 grādos varbūt, ka tomātiem arī tās labas kļūs ļenganas, bet es domāju, ka uz siltumnīcām doties darbos jau diezgan droši var. Problēmas ir ar stādīšanu kaut ko ārā. Mūsu kolēģis Jānis Gesta, kas ir aizrautīgs arbūzu audzētājs, viņš teica, ka nav jēgas pat sēt ātrāk par 10. maiju, tā ka arbūzi, tie, kas grib audzēt arbūzus un melonus, nav neko nokavējuši. Mierīgi vēl šonedēļ var iesēt, pagaidīt, kad izaug un tikai maija otrajā pusē jūnijā tikai tad izstādīt uz lauku un tā ir ļoti līdzīga ar ļoti daudziem citiem tādiem salīgākiem augiem. Tā ka neko nokavēt šopavasar tiešām nevar, bet lieliski, ka mēs fonā redzam sakurus, kā Rīgā ziedēja, bet lielākā daļa augļu un augļkoku un ogulāju vēl nav pilnos ziedos. Tas ir labi, līdz ar to salnas nepaspēs tos nokost, tad kad sāks ziedēt, jācer, ka būs kļuvis siltāks, jo lai arī salnas parādīsies, tās būs arvien īslaicīgākas, tās būs arvien maigākas un īpaši kokiem, protams, koku ziediem tās var nodarīt mazāk postu, protams. Bet šonedēļ tātad vēlreiz rezumējot, rītdiena ļoti saulaina, jūtam siltāka par šodienu, bet no trešdienas parādīsies arī lietus un vējš. Un skaidrs, paldies. Plašāks ieskats un arī interesanti fakti par vēstures, protams, no tavas puses arī tā paldies tam. Toms Bricis.